Šodien iecerētā valdība veidojošo partiju tikšanās par koalīcijas nākotni pārcelt uz rītdienu. Tad premjers vēlas dzirdēt atbildi savām piedāvātajām pārmaiņām, kas ietver arī trīs ministru portfeļu pārdalīšanu. Uz interviju esam aicinājuši ekonomikas ministru, kuras amats pēc Krišāņa Kariņa piedāvājuma. Pienāktos apvienotajam sarakstam, bet runāsim, protams, arī par citiem tematiem. Par darba spēku nodokļiem un regulātoru darbu, apstiprinot jaunos elektrības sadales tarifus. Jā. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Mēs šobrīd vēlētos tomēr sākt ar to politisko bloku, jo tā tāda diezgan svaiga vakar sakulta karsta aktualitāte. Premjeras prasīs tiešām dažus ministrus rotēt, nomainīt, ko Nacionāla apvienība un jūs arī kā nu, šīs skartās ministrijas vadītāji domājat, ko jūs atbildētu? Pirmkārt, es novērtēju, ka Kariņkungs ir atzinis, ka šī ir labākā koalīcija, valdības koalīcija šajā saimā, un piedāvājumu izsakot, viņš to ir apliecinājis. Un otrkārt, es gribu teikt, ka paskatoties uz šo piedāvājumu rotācijai, noteikti trūkst argumentācijas, bet es noteikti pilnīgi piekrītu viņam, ka Rihards Kols, kā ārlietu ministra kandidāts, ir šī brīža redzamākais un labākais ārlietu ministra kandidāts, un tāds apvienība noteikti var vadīt vēl arī piekto ministriju, tā nav problēma. Bet, nu, sakiet, vai premjers ar jums personīgi ir, piemēram, runājis par to, ka ar jūsu darbu kaut kādā veidā nav apmierināts, jo nu, tā ir tāda labā prakse, ka vadītājs ar savā pārziņā esošiem cilvēkiem, ja ar kaut ko nav apmierināts, tad vismaz runā par to. Tieši otrādi, tiekoties arī pēdējo pāris nedēļu laikā vairākas reizes, mēs esam pārrunājuši virzību. 20. jūnijā apstiprinājām ministra kabinets atbalstīja ekonomikas transformācijas ziņojumu. Šobrīd aktīvi strādājam pie risinājuma īstenošanas un jau pasākumiem. Un arī saņēma apliecinājumu, ka ļoti labi tiek strādāts tieši cilvēku kapitāla attīstības jautājumā un arī tiekoties ar valsts prezidentu mēs pārrunājām gan šos izaugsmus un konkurētspējas jautājumus, kur ir daudz darāmā tieši konkurētspējas ziņā arī saistībā ar nodokļu politikas uzlabošanu un mājokļu programmām un mājokļu jautājumiem zemes maksas īres namiem, kur arī šobrīd ir jau tāds varētu teikt otrais starts un ļoti liela interese no pašvaldībām un ceram, ka izdosies ātri sasniegt. Tad nekādu indikāciju par kaut kādām sliktām lietām vai neizdarītiem darbiem nav bijis, Nē, nav nekādu argumentu. Kā ir ar šo argumentu, ka tas varētu būt jauns svaigums kopīgā valdības darbā, nu tātad jauns asinis, jauna varbūt apvienotās saraksta ekonomiskos centienus un ekonomiskās programmas un tad kanalizējošā ekonomikas sektorā, savukārt Nacionāla vienība, jūs pats teicāt, Rihards Kols izcils varētu būt arī ārlietu ministrs. Nu, kā šis svaiguma rokādes un esošās koalīcijas saglabāšanas vienlaikus arguments izklausās? Šis nu, ir mans personīgais viedoklis, ka valdība, jaunā valdība ir nostrādājusi mazliet vairāk par pusgadu. Un redzot, kā mums veicas ar jauno ministru iestrādāšanos, noteikti dinamiku piešķirt ar atbildības sfēras maiņām ir diezgan neiespējami. Tieši otrādi mēs redzam, ka katram jaunam politiskam spēkam uzņemoties jaunu atbildības jomu ir diezgan ilgs laiks paiet, kamēr faktiski ministrs apzina situāciju, sāk vadīt procesus un noteikti, kā saka, darbības virziens atbalstot iepriekš uzsāktos vai mainotos. Tā kā šajā gadījumā, es domāju, šī te dinamikas iegūšana noteikti manā skatījumā šobrīd nav saprotama. Kad tas dos dinamiku. Jo mums ir pieredze ar klimatu un enerģētikas ministriju, kas ir izveidota faktiski pirmo reizi Latvijā pagājušajā rudenī. Un šobrīd, skatoties arī jūsu raidījumu vakar, es uzzināju, ka vēl pat politologi un eksperti nezin, ka enerģētika ir klimatu un enerģētikas ministrijas pārziņā, kas man bija pārsteigums. Sakiet, kad Nacionāla apvienība pieņems galīgo lēmumu, kā atbildēt premjeram rītdienas tikšanās laikā? Domāju, ka diskusija šodien turpināsies un noteikti runāt par darāmajiem darbiem, kas visi jau ir darba kārtībā. Šobrīd mums visi premjerministri nosauktie darbi ir faktiski darba kārtībā. Budžeta sarunas vēl tiešā veidā nav sākušās, bet prioritārie pasākumi ir iesniegti. Tā kā visi tie jautājumi ir apspriežami, noteikti šis saraksts ir jāpaplašina. Tur nav viss, kas būtu aktuāls šajā, varētu teikt, otrajā pusgadā līdz gada noslēgumam. Noteikti tur ir daudz plašāk vēl diskutējami jautājumi. Mēs esam gatavi par tiem runāt. Sadales tīkla tarifi plašu neapmierinātību diezgan raisījuši, ieraugot cilvēkiem reālos rēķinus, lai gan par to kāpumu jau tomēr bija, gan runāts, gan arī rēķināts ar kalkulatoriem. Kā premjeras Krišāns Kariņš uzsvēris, tad nu, pārskatīt to varētu arī agrāk nekā plānots, arī SPRK, tātad sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Par gada beigām, ja par decembri runā, vakar tas izskanējis, ka tarifus varētu pārvērtēt. Vai tas būtu iespējams, jūsprāt, arī tarifus mazinot, tāds atpakaļ solis, ja līdz tam nonāk? Varbūt pat vēl agrāk nekā decembrī, vai kā izskatās? Es vēlreiz varu norādīt, ka pagājušā gada novembrī mēs apturējām šo straujo
izmaksu kāpumu un tarifu apstiprināšanu tajā pirmajā sagatavotajā variantā. Decembrī šo uzdevumu pārņēma klimata un enerģētikas ministrija. Viņi noteikti seko līdz šai situācijai. Es apliecinu, ka tarifu var pārskatīt biežāk, bet tā kā mēs esam panākuši, ka siltumenerģijas tarifu šobrīd intensīvi staigā arī uz leju atbilstoši energoresursu cenai. Tāpat noteikti ir arī ar sadales tarifiem un noteikti to var darīt un pārskatīt, bet kāds būs rezultāts, tā ir Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas atbildība un noteikti var uzsvērt, ka sadales tīkla komunikācija noteikti nav bijusi veiksmīga šajā periodā no tarifu apstiprināšanas līdz šim brīdim. Viņi gan ir vērsušies individuāli pie katra klienta un rēķinos to rakstījuši, bet acīm redzot tieši publiskai komunikācijai bija jābūt aktīvākai un vairāk jāskaidro. No šīs izsūtītās e-pasta vēstules brīžam arī bija tik vispārīgas, ka īsta skaidrība tās pilnīgi noteikti neviesa. Bet viens jautājums tomēr, ko mēs arī jums gribējām noteikti pajautāt. No iedzīvotājiem daudz pretenzijas ir un sašutums ir par milzīgo pieaugumu. Nu, savukārt atsevišķi enerģētikas nozares eksperti uzsver, ka tieši uzņēmēja darbība tur gan šis tarifs, šie te jaunie tarifi ir konkurētspējīgi un ka tie varētu veicināt arī ekonomikas izaugsmi. No ekonomikas ministrijas viedokļa raugoties un vērtējot pienesums Latvijas uzņēmējdarbībai būs? Jā, noteikti šie tarifi ir konkurētspējīgi, skatoties uz mūsu kaimiņu valstīm. Tas arī bija mūsu kā valdības viens no galvenajiem uzstādījumiem primāri dot konkurētspējas priekšrocības uzņēmējiem, ne tikai mūsu, bet arī tiem, kas grib Latvijā strādāt, ārvalstu investoriem, tad enerģētiski ietilpīgiem uzņēmējiem. Un arī mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, kas iepriekš bija diezgan nekonkurētspējīgā situācijā tieši ar sadales pārvades un arī ar elektroenerģijas cenām. Šobrīd cenas elektroenerģija brīvais tirgus, protams, tā ir izvēle katram uzņēmējam, kā viņš iepērk savu elektroenerģiju, bet šie te pārvades sadales tarifi noteikti ir konkurētspējīgi. Jā, tepat laikā runājot arī par tarifiem, tas, kas arī bieži izskan, ka tarifi ir tieši saistīti ar inflācijas un ar elektrības cenu svārstībām. Zinām, inflācija tagad ir kritusies, elektrības cenas arī ir kritušās, līdz ar ko mēs varētu tā kā sagaidīt arī tarifu krišanos, iespējams, redzēsim, bet kā tieši inflācija un elektrības cenas, pārvades izmaksas ietekmē. Nu, elektrības cenas ļoti tieši, tur gan jācer, ka viss, kas fizika mācījušies, zin, ka ir pretestība katram arī elektrību pārvadošajam elementam un vadam un elektrība zūd. Bet ja elektrība ir dārgāka, tad viņa pretestība pieaug. Jā, jo viņa zūd, šī elektrība vados zūd, aha, un tie zudumi ir jānosedz. Un tur ir tā lielā, jā, un faktiski ir tā, ka iepriekš elektrības cena bija tik lēta, ka šie zudumi būtiska daļa nebija, zudumi nebija būtiska daļa tarifā. Šobrīd, diemžēl, tā ir ļoti būtiska daļa. Pateicoties visiem, ka mēs kopā esam saražojuši vairāk elektrības un mazāk varbūt arī tērējuši šīs svārstības, šobrīd ir mazāks un faktiski arī lietainais laiks un pietiekam daudz vēja ir pūtis, acīm redzot, un mums cenas šobrīd biržā ir diezgan, varētu teikt, optimistisks, tāpēc šobrīd elektrības cena ir zemāka. Tur noteikti tarifus pārvērtējot ir jāvērtē prognozes, kā būs elektroenerģijas cena turpmāk, uz tarifu periodu skatoties un cik šobrīd ir situācija jau periodā no jūlija, cik būs līdz decembrim, kā tas izskatīsies un noteikti tarifs var pārvērtēt un tas regulāri ir jādara. Es domāju, ka šeit mums jāpasaka, ka es ceru, ka mēs pareizi nolasījām ironiju attiecībā uz sadārdzinātas elektrības dārgāku pārvadīšanu pašu kā tādu. Ja. Bet attiecībā Nē, uz atbalstu iedzīvotājiem, vai tas varētu būt arī tas labākais mehānisms, kā pabalstīt iedzīvotājus tieši tarifu koriģējot? Vai šeit tomēr labāki, tiešāki instrumenti, attiecīgi cita veida atbalsts būtu precīzāks solis? Nu, kaut vai līdz šim decembrim, domājot, cilvēks sastapsies reiķi? Tarifam ir jāatbilst tirgus situācijām un reālajām izmaksām, un par to rūpējas regulators. Bet atbalsts noteikti jāsniedz tām iedzīvotāju grupām. Mums jau ir aizsargātie lietotāji, kam šis atbalsts ir, un šobrīd viņš turpinās līdz šī gada beigām arī palielināt apmērā. Es noteikti aicinātu klimatu un enerģētikas ministriju vērtēt un arī labklājības ministriju vērtēt iespējas šo palielināto atbalstu pagarināt vai arī vēl palielināt atbalstu kaut kādām iedzīvotāju kategorijām. Šobrīd skatoties, tarifs varētu vairāk ietekmēt tieši ģimenes, kas dzīvo lielākos mājokļos ar lielāku pieslēgumu jaudu. Un arī daudzbērnu ģimenēm šobrīd ir šis palielinātais atbalsts un noteikti, es domāju, ka tas būtu jāsaglabā. Citu publiskajā telpā arī izskan tādas zināmas bažas par to, ka regulators iespējams varētu būt pat ieinteresēts struktūrāli celt pēc iespējas tarifus, ne tikai par elektrību runa, bet par visu, jo regulātora budžets un algas ir arī, starp citu, atkarīgas tieši no regulējumo šo te iestāžu
veiktajām iemaksām un valsts nodevu, ko tās maksā par sabiedrisko pakalpojumu regulēšanu? Es šo jautājumu noteikti varu atbildēt noliedzoši, noteikti, ka nē. Regulātora uzdevums ir skatīties tieši, lai tarifa ir pamatot atbilst noteiktajam, kā saka, normatīvam, kā viņi tiek noteikti. Un tarifa pamatotības vērtēšana ir primārā funkcija un faktiski patērētāju interešu aizstāvība. Tai pašā laikā skatoties, vai uzņēmums pietiekoši efektīvi strādā, vai izmaksas tiek samazināts, vai viss tiek darīts vislabākajā veidā. Prezidenta kritika par to, ka regulātors primāri domā par uzņēmumiem, bet nevis par iedzīvotājiem? Šobrīd es domāju, ka par iedzīvotājiem primāri ir jādomā labklājības ministrijām un pašvaldībām un jāsniedz atbalsts visiem, kas nevar samaksāt vai kam ir grūtības samaksāt, un noteikti šis te mērķētais atbalsts ir jāiedarbina pēc iespējas ātrāk, tuvojoties nākamajā apkursa sezonai. Mēs ļoti ceram, ka tas būs gatavs, un jebkurā gadījumā katrs iedzīvotājs primāro pakalpojumu, kas ir elektroenerģija, tam ir jābūt nodrošinātam pilnīgi pieejamam. Vēl tikai pabeidzot šo tematu, jūs arī jau minējāt, ka jā, šie tarifi būs konkurētspējīgi tieši uzņēmējiem un ražošanai, tie ir ļoti nozīmīgi. Nu, tas nozīmē, ka pieņemot, ja, piemēram, atkal mēs redzam kādus inflācijas lecienus un cenu celšanas rudenī ziemā, tad tajā gadījumā, ja uzņēmēji atsauksies, ka nu, mums par elektrību vairāk jāmaksā, tas neatbildīs patiesībai. Tādu argumentu mēs nevarētu sadzirdēt. Par elektrību noteikti mēs varēsim sadzirdēt, jo elektroenerģijas cena nav sasaistīta ar pārvades sadales pakalpojumiem. Nē, es domāju, nu, vispār kopumā par uz tarifiem kā tādiem atsaukties. Šādu argumentu mēs varēsim sagaidīt vai nē, uz sadales un pārvades pakalpojumu tarifiem drīzāk ka nē. Vēl viena lietiņa sarunas nobeigumā par darbspēka ieviešanas jautājumu, kas ir tiešā, tomēr arī jūsu pārziņā, kas varbūt atšķirībā no enerģētikas, kā jūs teicāt, ka politologi nav varbūt pamanījuši, ka tas ir cits ministrijas pārziņā, tad šis tomēr ir jūsu ministrijas pārziņā, kur varbūt būtu, nu, tāda izejas biļete vienkārši no šī visai smagā jautājuma, bet varbūt arī ne, tāpēc arī vēlos jautāt, kāda tad ir stratēģija, ko ekonomikas ministrija pašlaik tieši darbspēka ieviešanas vai optimizēšanas vai darba roku pieplūduma sakarā piedāvā. Es gribētu uzsvērt, ka mēs aktīvi strādājam jau vairāk nekā pusgadu pie cilvēka kapitāla attīstības, un šobrīd arī pēdējā sarunā ar premjeru mēs esam vienojušies, ka virziens ir ļoti precīzi un pareizi nomērķēts, jo mums primāri ir jārūpējās par iespēju mūsu cilvēkiem, mūsu iedzīvotājiem strādāt labi apmaksātās darbvietās. Pieņemsim, lielo investīciju fondā jau 11 projekti ir akceptēti, un tas nozīmē 11 eksportējošus jaudīgus un augstas produktivitātes uzņēmumus Latvijā un arī reģionos tai skaitā. Un mums ir 27% no ekonomiski aktīviem iedzīvotājiem, no darbspējas vecuma iedzīvotājiem, kas varētu būt ekonomiski aktīvi un nav ekonomiski aktīvi. 11% jaunieši nestrādā, nemācās, kas ir faktiski 30 tūkstoši. Pieņemsim, ka daļa no viņiem nav Latvijā, bet nomēr tas ir liels resurs. Mums primāri jāpalīdz saviem cilvēkiem iegūt prasmes, zināšanas, lai viņi varētu strādāt labi atalgot darbu. Iegūt motivāciju tiem, kuriem nav motivācijas. Un darba, jā, arī, un darba vietas nogādāt viņiem tuvāk, jo nebūtu mūsu mērķis iztukšot reģionus noteikti visu sasaukt Rīgā. Un šobrīd es domāju, ka mērķis mums ir gan uzlabot iespējas vietējiem iedzīvotājiem, jo vakances, mums vēl aizvien NVA reģistrētās vakances ir mazāk nekā darba meklētāji, divreiz mazāk. Tas nozīmē, ka mums faktiski darba devēji nepaļaujās uz nodarbinātības valsts aģentūru un domā, ka vienkāršāk to ir izsināt, kā saka, ar papildus darbspēku no ārpuses, bet es domāju, mums primāri ir jāsaglabā šis te aicinājums un arī jānodrošina iespējas produktivitātei, digitalizācijai, automatizācijai un robotizācijai. Un tas ir tas stāsts, ko mēs esam gatavi darīt. Mēs esam gatavi atvieglot visus birokrātiskos šķēršļus. Mums ir arī plāns daudz procesu atvieglošanai, jo valsts pārvaldei arī ir jāatbrīvo resursi. Un jāsamazinās, jākļūst vienkārši sakot, tādai plānākai, konstruktīvākai, ekonomiskākai un jāmazina gan birokrātiskie šķēršļi uzņēmējiem, gan jāatsakās no darbībām, kuras valsts var neregulēt, un tā arī ir būtiska izmaiņu daļa. Atcīm redzot, gan pie produktivitātes un robotizācijas jāpiemina klāt vēl kvalifikācijas, pārkvalifikācijas jā, un jau minēt motivācijas jautājumus, bez kuriem nekad mēs netiekam tālāk. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies, tiksimies. Ekonomikas ministre Ilze Indriksone.